Re! Viss ēters ir te! Dziedātāji Bū un mūziķis Eda Vārdi klajā ir laiduši jaunu kopdarbu ar nosaukumu Kur ir mana cilts? Un par to mēs jautāsim viņiem pašiem, viņi jau ir šeit pie mums šorīt studijā. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt. Jūs arī. Apusēji, bet kā jūs abi satikāties? Kad? Kā tas notika? Muzikālajā dimensijā. Nu, visās dimensijās mēs īstenībā pirmoreiz satikāmies Riga Live Songwriting nometnē. Mēs gan nebijām vienā komandā, bet dziesma, kas tapa, arī ir tapusi Riga Live, un pēc tam es jau izlēmu, ka es ļoti gribētu Ledots pievienojas uz šo dziesmu, un tad viņš piekrita, un tā mēs te esam. Viens ir gribēt, otrs vai Edvārds uzreiz piekrīt? Es uzreiz piekrītu, jo to dziesmu es dzirdēju Rīga Live nometnē, nu, kā Bū teica, noslēgumā. Un tā dziesma iekustināja pilnīgi viss, un es sēdēju un visu laiku gaidīju, ka tā dziesma iznāks. Es domāju, ka viņa būs Bū albumā, bet nebija. Un beigās pats nonāca tajā dziesmā. Tā kā dzīvē radošais process ir neizprotams reizēm. Kā es teiktu, cik svarīgi jaunajiem mūziķiem ir šādas te dziesmu rakstīšanas tapšanas nometnes? Kā tev ir jaunais mūziķis? Ļoti labi. Nu, es rītīgi saku, ka tas ir, tā ir, manuprāt, labākā platforma, kur, kā es saku, pavārīties savā sulā mūziķiem. Jo tā, nu, satikties vienkārši ir visādi iespējas, bet tieši šajā muzikālajā dimensijā, kā tu teici. Tusēt var visu kaut ko, bet satikties ar mērķi radīt vienas dienas ietvaros veselu dziesmu, ko dara Riga Live Songwriting nometnes. Un vispār Songwriting nometnes tas ir burvīgi, tā kā es rekomendu visiem. Dziesmas nosaukums, kur ir mana cilts? Ko meklējat dziesmā? Kas ir tā cilts vai kas ir tas vēstījums? Daudz jārunā. Jā. Nu, es par to savu cilti saucu, pirmkārt, savu komandu, savus draugus, ģimeni un arī savus sekotājus un savus fanus, bet realitātē, kā es esmu to atšķitinājis, tie ir ļoti forši, gaiši, labestīgi un atvērti cilvēki, kas visi vienojas tajā muzikālajā peripētijā, ko es radu un beigās jau katram ir tā cilvēks, man jau šķiet. Es vienkārši veidoju vienu ap sevi. Jā, jūties piederīgs šai ciltī? Jā, pavisam noteikti. Man liekas, ka šī dziesma ir ļoti tāda dziesma, kas veido ciltis. Teiksim, kad beidzot to varēs izdarīt, iedomājieties, ir viens naktī, jūs arī tur esat, protams, ir tumši, kaut kāds klubs ir diezgan cieši, mēs visi esam diezgan cieši kopā, kad to drīkstēs, un pēkšņi sāk skanēt šī dziesma, un mēs esam visi vienā ciltī pēkšņi. Tā ir tāda cilts veidošanas dziesma. Nu, ko, es domāju, ka esam gatavi dzirdēt, kas tad jūsu ciltī sanāca? Oh, jē! Lūdzu! Sito kāju, kuries tā, lai sacaļās. Putikli un smiltis, pietdienas vakara rituāla. Dejas lejas, lādzē divas dīras, daži paliks tev sīs. Šonak mana cilts svīdīs ir pienācis brīdis. Jau cīņām var sakties, arī tu būsi miris. Pirmdienu rītī tagad liekas nelegāli. O kur ir čaļu krakli, jau kumpdēju zāli. Tad dzērienu jūra plus 40 grādi. Tu lej uz manis tā, kā lej tu stārziņu stāda. Sito kāju, kuries tā, lai sacaļās. Putekļi un smiltis. Kur ir mana, kur ir mana, kur ir mana cilts? Kur ir mana, kur ir mana, kur ir mana cilts? Sito kāju, kuries tā, lai sacaļās. Putekļi un smiltis. Kur ir mana, kur ir mana, kur ir mana cilts? Kur ir mana, kur ir mana, kur ir mana cilts? Mēs esam gan muļķi, gan diži vizionāri. Pie mums mistiski zūd visi misionāri, kuri sludina kārtību un diskrimināciju. Domā, mums vajag jūsu civilizāciju! Skan krās, visa nācija klubā dots. Mūsu cilts populācija tu pulkojas. Kā pūli, kustini vai kurini vienalga. Šovakar mēs izgudrosim uguni no jaunā. Un šī uguns jūs visus sasildīs. Aiziet! Kur ir mana, kur ir mana, kur ir mana cilts? Kur ir mana cilts? Kur ir mana cilts? Kur ir mana, kur ir mana, kur ir mana cilts? Sito kāju, kuries tā, lai sacaļās. Putekļi un smiltis. Kur ir mana, kur ir mana, kur ir mana cilts? Kur ir mana, kur ir mana, kur ir mana cilts? Sito kāju, kuries tā, lai sacaļās. Putekļi un smiltis. Kur ir mana, kur ir mana, kur ir mana cilts? Kur ir mana, kur ir mana, kur ir mana cilts? Pats
šeitīgi sēdēšu lotusu pozā. Tad svītīšu spaiņus kā ultra maratonā. Es sēdu končas, kas rādā visu rozā. Šitā bija dēļ, es jau kļūstu reliozā. Tu kā jau, kur ir stālais atceļās? Putekļi un slimnis, kur ir mani?